Par laikapstākļiem. Šorīt valsts lielākajā daļā jau spoži spīd saule, nokrišņu nav, valdošais lēns vējš un sausā un šī te nevējainā laika ietekmē daudzviet arī ir slikta gaisa kvalitāte un daudzviet gaisā vērojami putekļi. Šobrīd gaisa temperatūra Kurzemēs vārstās no +3 līdz +7, +8 grādiem, valsts centrālajā daļā no +3 līdz +9 grādiem, Vidzemē un Latgalē šobrīd +2, +5 vietām līdz +7. Diena būs saulaina un valsts lielākajā daļā arī silta, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +19, +22 grādiem, bet nedaudz vēsāks laiks saglabāsies Kurzemes, tāpat arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra +16, +18 grādu robežās.